Jāņa rīta ugunskurs. Var iet gulēt jau. Pūkstens jau 5 ir. Es te bišķi te biju uguns liels. Baig kastums baigās. Un te palikuši 3 kluciši. Viss lielāk sadedzināt. Neko, redziet, te viss ir. Migliņi skaisti. Bet makoniši tāds skaisti. Redziet, mēnestiņš tur ir. Redziet, tur mēnestiņš ir tāds. Tukšais mēnesiņš iet. 2000, jā. Un tā, viens telt. Vecāk tur ir, nekot manējā telts, es iešu gulēt tagad. Putniņš ivin. Viss nakt vardz. Kvieca, nē, bet nu, kvakšķē. Pat tās dieķītes ir. Un tā viss skaisti. Mēs man papardus. Tas ir pudurs. Papažu pudurs. Paņēķi. Vajadzīgi kaut ko papardus, lai ir. Vismaz domā. Vot redzēt te. Visā te migla. Cet caur tur. Kaut kā migla. Tur ir dīķis. Viss miglā tur ir. Bet nekā kā saula. Saulēks jau it kā jau. 20 minūšu atpakaļ ir. 20 minūšu atpakaļ. Es to sauli neredzu vēl. Nu, gaiši jau ir. Te es tāds. Kā augs ir. Izvēl gaismi vispār tur. Nu, kā, nezinu, 10 grādi. Varbūt 10. Nu, nē, varbūt jā. Nu, tā. Ilgūt, kas silts bija. Iris zied, protams, ko Jens izrādās vēl zied, prasa zjāņiem bija noziedējuši. Vienmēr mums apskāvēs. Visu jāpabakst, visu. Likām kājām. Ziet, kad tāda visu. Visu pabakst, Visādi šitos puķiši maigi samest. Ok, viss. Viss tas ir. Tas ir lai kurās. Forši īstenībā. Jā, tā. Tā mēs viss ir. Neliņš arī dzirds. Nē, ir. Neliņš man vēl ir daudz. Es izsāpēc brālīti izdzēru. Šitādu paņēmu. Es vienkārši paņēju tāpēc, ka bunžās. Jēdz raliņš. Tāds tumšais gadreiz. Nē, smukas gan. Pušs laiks. Bet pat īpaši es negribu iet gulēt. Kaut kā dik. Ka jau pamodies. Nē, es ne... Nu. Tā. Jāpastīts telt. Telts man ir ļoti vecs. Man tās atzinu, ka es 20 gadus vecs tā telt ir. Un tāds... Kā es esmu visu aliņē no laba. Mēs jau dārās parādīsim. Tur tāda migliņa tāda. Te man likās, ka pūts lido pāri pa nakti. Tāda paik zem lidoja, nolidoja. Te no rīta vannaks lidoja. Vakarā vēl bezdlīgs redzēja spāris. Es kā tur tāda migla tāda ceļā spaigā. Redziet, ka tā, tuvāk aiziesim. Tā, īsti. Laik man tur sopakstā mēs arī. Ok. Tā, pietuvies miglu. Tā, miglis tās. Kaut kaimiņos kaut mūzika skan. Odlido.
tur jābūt, kur tur jābūt saulē jālec, bet nu teik, mums jau ūdens ir dīķis, tas ir dīķis tie trīs dīķis, tie tagad dīķis līdz pusēm mums ir tāds pudurs te ir ūdens līmenis ļoti augsts Tiltiņš man tad dzelž. Tas dzelz, citi, tas dzelz. Dzelž, ar koku pasaku. Ūdens augstums liels, te baigi noaudz, visu baigā zāle. Baigā zāle, te mums ir milzīga zāle. Alkuš, nē, šis ir ozols, šis ir ozoliņš, dziet, ozolaps, dziet, ozolaps. Pa jāņem, taču vajag kaut kāds ozolaps redzēt. Šis mēnes ozoliņš te ir. Nu, tie ir blakām augšņi. Šis ir ozols. Šis ir augstnes. Jā, šķiet mēram, kad augšņi tā būtu 30 gadu vec. Jā. Bet viņas apzāģē, tā viņa izaug, bet tie neapzāģē apkārt viņa. Ir tā kā skala. Tad tā viņa stāv apmēram, tad viņa izaug, bet ja neapzāģē neko, tad viņa neauga. Un tie balta augšņi, parasti balta augšņi, tie nav melnā. Tas ir ieaudzis, dzied, plasmas ieaudzis iekšā. Nu, spaiņi, tas tur, kāds, jā, jocīgi. Tā. Zemenītes, kaut kā, nu, zemenītes jau paēdu, uzzēdu zemenītes, dzillītes, lociņi, nā, tie ķiploki ir, ķiploki, zemenītes, sutunītes, vēl izskatās, bet, nu, tāds smukistās, vispār es rīt gaidu, jā, es rīt gaidu, nā, ka puiens tās, ko es teicu, ka zied šajos jāņos, brastiņas nozied, līdz jāņai noziedējuši, Tagad uz jāņiem uziedējuši puģins. Vēlāk tas viss ir. Tā. Vienkārši man jau iepstās bišķi tās ugunskurs. Viņš bišķi tā nav tik aktīvs. Tad jāiet gulēt. Jā, smuk migla ceļās. Viss apkārt tur ir kokiem tur migliņi. Var dzirdēt vārdu vārdus. Pa nakti bija ļoti skaļi. Bija tāds kurs, jā. Skaļš. Un bez, protams, kad klusums ir, tad tā baigi skaļi izklausās. Kāji, laik slapis ir. Bišķi pastāgāja pa zālu. Es jau. Kā es slapis. Un tā. Ugunskurs. Es tagad sandlītiem. Šitam pabakstīšu. Man kāds, ka būs normāls, var iet gulēt. Nekas nav bīstams. Es domāju, ka šis ir tāds. Šis tāds ir normāls. Normāls. Viņš nesatieks. Iznīmē. Uguns liela kaudz ir. Pavadīts ir forš laiks. Un tā. Un tā. Labi. Tā pagāja Jāņa. Nē, nu vēl, protams, visu Jāņa dienu, vēl visu dienu priekšā. Tā pagāja Jāņa nakts. Nē, Jāņa nakts vēl būs, nē, vispār man gribu pateikt. Tā pagāja Jāņa rīts, okei, tā. Tā būtu vispareizāk. Jāņa rīts sagaidīts, var iet gulēt.